dēm, tev ir tas gods redzēt vienīgo Latvijas YouTube idiotu. Un šodien es gribu parunāt par to, ka man ir prieks, ka cilvēki mostās. Roga man atsūtīja pāris linkus, no kuriem man patika ļoti. Viens par IT kariem, kā Google, Amazon, Apple un vispārējie cīnās, lai dabūtu lielāko tirgus daļu. Un otrs bija pa vakcīnām. Par abiem topikiem runājot, es neticu nekām, kas nāk no korporācijām lielām, jeb no valdības. Pieskaitot vēl faktu, piemēram, ja mēs runājam pa vakcīnām, kā kompānija Bayern, kas ražo aspirīnu, bija 98. Gadā viņa pārdeva kodu produktu, kurš izrādījās ir inficēts ar AIDS un Amerikas tā veselības organizācija to laikam ieraudzīja un izstāstīja viņiem. Viņi zināja, ka tas produkts ir ar AIDS inficēts, bet viņi pārdeva viņu tā vai tā Eiropā un Japānā, kas ir ļoti interesanti. Tad mēs paskatāmies to skaitu, ko bērni jāvakcinē līdz kaut kādam 2-3 gadu vecumam, kad viņi vēl pavisam maz, ka viņu imūnsistēma vēl tikai veidojās. Viņi jau tiek nobombardēti ar visādākiem. Un plus vēl visādāki nonsensi, tīri veselības ziņā, man neliek uzticēties, kad valdība varētu jebkādā veidā rūpēties par manu veselību, jeb drošību. Runājot par IT, Google, Facebook un tā tālāk, viņi pārdod mūsu informāciju. Tālāk tāds fakts, kā pieņemsim, ka Google taisīja Street View kartes. Viss ir ok, bet tikai es nesapratu tādu faktu. Ja mēs taisam, pieņemsim tādu karti kā Google Street View, kas būtu nepieciešams? Kompjūters, kurš reģistrē GPS koordinātes un GPS kaut kāda vienība. Es nezinu, kādā sakarā viņi tika pieķerti, bet tas ir fakts, kad viņi tvēra un saglabāja bezvadu interneta signālu, braucot gar mājām un fotografējot mājas un jāridārīdā. Ļoti interesanti un liek aizdomāties. Tad fakts, ka FBI ir lūdzis, lai lielās korporācijas nepretojās pret Amerikas to te spēcdienestu vēlmi izveidot likumu, kas noteiktu, kad kompānijām ir savā programmatūrā jāatstāj iespēju pieslēgties no ārienes, teiksim tā. Microsofts esot atbalstījis to ideju, kas nozīmē Microsofts, kurš ir īpašnieks Skype'am. Cik es sapratu, laikam Apple un Google. Paskatieties visu tās tehnoloģijas kopā, paskatieties, ko viņi vēlās darīt. Un ja jums vēl rodās jautājumi, un jūs domājat, ka cenzūra ir huiņa un ka vakcīnas ir labas, painteresējieties par to pašu, negaidat, ka kāds jums izstāstīs vai kāds jums izskaidros un tā tālāk. Tā visa informācija ir pieejama un ļoti viegli saprotama, ja jūs vēlaties zināt. Plus, es vēl gribu pacelt topiku vienā no maniem postiem, Madars Ozoliņš izcēlās, kad mums jau vēl nav tā kā Ķīnā, un ja padzīvot 3 dienas Ķīnā, tad es tā nerunātu, un jāri, tā tālāk. Un ka tādi briesmoņi, kā Gaddafi, ir jāaptur un tā tālāk. Madar, te mani jautājumi pa pāris faktiem. Vai tikai tāpēc, ka mums vēl nav tā kā Ķīnā, man būtu jāakceptē, kad mūsu turieni ved? Otrs, elite Ķīna un Ziemeļkoreja. Tas ir kā elks. Trešais. Cilvēki ar tādu naudas daudzumu, kā ir tie pāris, kas ir elita, var atļauties visu. Trešais. Lībija un Gaddafi. Tas viss bija skams. Ļoti interesants fakts, kad sākumā, kad revolucionāri, kas bija pret Gaddafi režīmu,
lietoja diezgan jaunas ieročus. Varētu teikt svaigas, un bija pat video, kur viņi atver jaunas svaigas kastas. Tāpēc man izskatās, ka tā bija CIA provokācija, jo Gaddafi gribēja pārdot to te naftu zeltā. Tas kaut kā tā, un tas arī viss.